Rudolfs Blaumanis, protams, neko nezināja par hip-hopu, taču šodien Rēzeknē teātri Joriks, pateicoties tieši hip-hopam, jaunieši uzzinās daudz vairāk par Rudolfa Blaumaņa dēļradi. Stop Times Dance studiju dejotājiem sadarbojoties ar Jāņa Ivanova Rēzeknes mūzikas vidusskolas audzētņiem, teātri Joriks pēc Rudolfa Blaumaņa novēles motīviem tapis savs stāsts par pusauģiem, kustību izrādi nezāli. Stāsts jau ir par to iekšējo sajūtu un ar to, kas notiek ar cilvēku. Un tāpēc man liekas ļoti svarīgi nedomāt tādās kategorijās kā kaut kāds laikmets un tad visi bija citādāk, bet tas jau ir tas arī Blaumaņa tas pārlaicīgums, ka tās iekšējās sajūtas, ko cilvēks pārdzīvo, viņas jau īsti nemainās. Ap 14 Rudolfa Blaumaņa lugu sākot no 19. Gadsimta 90. Gadiem iegūšas lielu popularitāti un daudz izrādītas teātros. Savukārt šoreiz krustpunkts starp tradīciju un laikmetu atklāts vairāk caur dejas formu. Dejotāji paši ir jaunieši un daži pilngadīgi, bet daudz arī nē. Likās, ka tieši arī viņu izstāstītu, to gribas redzēt. Un vēl viens mērķis bija saglabāt maksimāli Blaumaņa tekstu. Tur ir gandrīz 97% vārds vārdā tieši tādā pašā valodā. Tā kā var iepriecināt visus literatūras skolotājus. Kopā ar dejotājiem mūsu komandu mēs arī gan kopīgi domājam horeogrāfijas, jo, ja jūs redzējāt, tad ļoti daudz bija tieši improvizācijas. Jā, tieši improvizācija bija pamatā, maksimāli katru izrādi veidot nedaudz savādāku, bet tieši ar raksturu. Pārsvarā koncertos mēs izmantojam tikai elektronisko mūziku, jo hip-hops ir elektroniskā mūzika un dzīvā mūzika mums bija tāds interesants tas eksperiments. Koncerti un sacensības ir hip-hop deju ikdiena. Savukārt izrāde kļuva par vēl nebijušu pārdzīvojumu un reizē arī pieredzi, kas ļāva ielūkoties mākslas pasaulē nedaudz no cita rakursa. Tēloto varoņu sociālais un psiholoģiskais portrets hip-hopa soļos atklājas pilnībā, pateicoties galvenā varoņa lomas atveidotāja 9 gadu ilgajai deju pieredzei. Šī ir viena, man liekas, un vienīgā, kur esmu iedziļinājies, tāpēc, ka taisot lugu un iejūtoties Jāņa lomā, vajadzēja vairāk reizi izlasīt un saprast, kā Jānis jūtas katrā situācijā, ko viņš ir sapratis savā dzīvē, kas viņam nepatīk. Es centos izspiest visus sulus no sevis ārā un parādīt visu to labāko skatos. Es arī mīlu tāpat kā Jānis būt atšķirīgs no visa pūļa, censties izcelties, bet tik traks kā viņš vēl nežu. Īpašā atmosfēra, mūzikas dzīvais izpildījums ir izaicinājums dejotājiem, ko sajūta arī skatītāji un raksturo redzēt to saviem vārdiem. Man šķiet, ka tas ir ļoti moderni un mūsdienīgi, un ļoti patika horeogrāfija. Viss ļoti harmoniski, garšīgi, vietām ļoti spēcīgi, kur tā tam jābūt, un skumji. Enerģiska un uztur to kulminācijas sajūta. Nebija žēl, Jāņa? Bija, ļoti. Skolā Blaumani lasāt? Nu, reti, bet jā. A kas interesantāks, Blaumanis vai hip-hops? Hip-hops. Kāpēc? Nu, viņš jautrāks. Gribēja skatīties vēl un vēl. Novelē Rudolfs Blaumanis noteica, klusu ciešana pasaka vairāk nekā vārdi, kas šoreiz ir balta patiesība.